salīdzināsim, kā izskatās gandrīz tas pats apgaismojums, nezinu, pēc koda vai sakrīt vai nesakrīt ar to, kas ir redzams Strēlnieku prospektā dubultos, bet šeit mēs redzam šos te Ziemassvētku dekors uz Rīgas ielas, braucot uz Dzintargājas pārvadu. Un tagad jau mazs posms pie Jūrmalas domas, kas par šo visu lem. Redzam, ja, zolīdi, smukas gaismiņas, visu zolīdi. Un aiziet šeit tālāk Zigfrīdmēra Auta prospekts, kur arī ir absolūti skaisti, labi, netraucējoši pats galvenais Ziemassvētku dekori satiksmes drošībai. Kreisā pusē tie uz stabiņām, tie skujiņā skaitās. Vienu gadījumā kāds nesaprot. Te jau varam redzēt jaunās gaismas, ko uzstādīja uz šiem te Ziemassvētkiem. Stipri spilgtāks, bet te viņas vismaz nav tādā masveidā, kā mēs brauksim atpakaļ ceļā tūlīt, paskatīsimies, kā tas izskatās. Pa luksaforiem jau varu jāpiemina, kas te ir salikti. Pirmkārt, luksafori ir pareizi salikti, gājē pārējais uz divu joslu ceļiem nedrīkst būt bez regulācijas, respektīvi bez luksaforiem. Un tas ir pareizi, taču ir svarīgi noregulēt. Nu, luksaforam pie Jūrmalas domas nav divos naktī jāstrādā. Plus vēl nākamajam luksaforam vēl viena liela problēma, bet tagad atgriežamies pie tām gaismām, jo vienkārši te ir nu, par Jūrmalas satiksmes organizēšanu var stāstīt un filmēt ilgi. Pats galvenais mēs tagad redzam, kā šīs te gaismas, paskaties, uz luksaforu gaismu viņi ir gandrīz spožāk par luksaforu, ja? Tam ir jābūt kā dekoram, viņš nedrīkst būt dominējošs. Tagad iebraucam miera zonā, te nekas netraucē, un pabrauksim pēc tam atpakaļ, pazīsimies to Eldorado, kas ir Jūrmalā uztaisīts. Tur laikam ir jābūt zem fofām, lai kaut ko tādu uzlikt. Un tagad Strēlnieku prospekts Rīgas virzienā, tāpat diena, darba diena, 6 vakarā, tie paši laikapstākļi. Var salīdzināt, pastīties video iepriekš, kā šie te paši dekori agrāk uzstādīti izskatās un kā izskatās šie, kas ir tagad. Rekutuvāru prāts, kā tur cilvēks pārgāja pāri. Nu, uzreizēs tā autobusa šitajā te vietā, nezinu, vai video to varēs redzēt. Pilnīgi nepārskatāmi ir un ļoti daudz, ko satiksmes drošībai bojās šie te apgaismojumi. Viņi ir vienkārši par spilgtu, kā jau bijām nofilmējuši šī auto iepriekšējā video. Tā ir autobusa pietura. Kur tā ir tas pats kultūras centrs, var redzēt vienkārši lietas apstākļos, tas ir vēl spilgtāk, jo atstarojās slapjais asfalts. Reku varējām redzēt gājējs pa labi. Nu tā, laika jautājums, kad, protams, to noregulēs, bet nu nevar uzstādīt, kā var kaut ko tādu palaist eksploatācijā. Un tas jau ir vairākas nedēļas, cik es saprotu pēc komentāriem.